Jau kaip? Ne, tas ne kaip. Jau kaip? Laikam ne, šiškai. Mes norim jau apstumėti. Gatavi, jam bus manai pažiūrėti. Ištai, štai, pari. Jau, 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 super, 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 super. Jau, Jātri, ja es jau nesaprotu. Ane bija, zini, kā bija? Es tikai redzēju, ka vārti aizvērās aiz tevīm un atvērā. Un nāk jau ārā, jā. Un ārā. Man jau liekas, ka tu vienkārši piegāji pie Jolantas sarunā laiku. Pagaidi! Sēdi! Gotovs, stop tu! Guli! Saņemies!